Mēs atrodamies remontu lietu un būvmateriālu maiņas punktā. Šī ir telpa, kas ir iekārtota Viskaļievā 36 Čiekurkalnā un ir kā pilota telpa, lai mēs testētu iespējamību attīstīt remontu maiņas punktus visā Rīgā. Šobrīd šeit ir iespēja atnākt bez maksas, atstāt praktiskus, tehniski lietojumus, kvalitatīvus remontu materiālus, kas ir atlikumi, un arī paņemt bez maksas to, kas liekas interesants, lai priekš saviem remontu darbiem. Pirms tu met kaut ko ārā, vajag padomāt, varbūt tas tiešām var noderēt kādam citam, jo šeit ir arī daudz mākslinieki, kuri var izmantot kaut vai mazumiņu no krāsas vai kādas špakteles. Maiņai pieņemam santehniku, krāsas un piedarumus, apdares materiālus, sausos maisījumus un ķīmiju, konstrukciju materiālus, interjera detaļas. Maiņai nepieņemam reģipsi, būvgružas, tukšus iepakojumus, krāsu bundžas, nenosakāmas izcelsmes sastāvu šķidrumus un maisījumus. Noteikti noderēs arī dažādi stiprinājumi, furnitūra, kokmateriāli. Mēs vēlamies veicināt aprites ekonomikas principu ieviešanu būvniecības nozarē. Īstenojam šo aktivitāti, lai vērstos tieši pie patērētājiem un dotu patērētājiem iespēju atbildīgi, videi draudzīgi atdot lietas un veicināt apmaiņu savstarpējo, arī saņemt lietas, kas varbūt noderīgas, kuras citkārt nonākt atkritumos. Nav obligāti jāatnāk šeit un ar kādu jāapmainās no rokas rokā. Jums ir iespēja šeit atstāt šīs lietas, gan arī paņemt kas ir interesants, kas ir vajadzīgs. Un, protams, ja jūs dzīvē atnākat un satiekat kādu, kam atdot, tas ir daudz foršāk, bet tas nav obligāti. Un, ja jums ir interese, jūs kaut ko specifisku meklējat, ar mums var arī telefoniski sazināties, un mēs atbildēsim, vai šis priekšmets tajā brīdī šeit ir pieejams. Būtiski, lai materiāli būtu bez defektiem darba kārtībā un atbilstoši mūsdienu drošības noteikumiem. Var nest elektrotehniku un instrumentus, bet, protams, vēlams, lai tas viss ir darba kārtībā, lai to kāds cits var izmantot. Mēs kā Frīriga jau paši par sevi jau esam tādi aprits ekonomikas veicinātāji ar savu darbību, pārstrādājot šīs vecās ēkas. Mēs gribam mainīt šo paradigmu, lieto paņem izmet uz tādu vidē draudzīgu apriti. Mēs esam ļoti ieinteresēti arī šāda veida telpas veidot visos mūsu objektos un attīstīt arī šo ideju un palīdzēt arī urču projektā veidot atbilstošu metodoloģiju, lai arī citi varētu to darīt. Mēs vēlamies veidot šīs vadlīnijas sabiedrību iekļaujošas, uzrunājot pēc iespējas vairāk interesantus un patērētājus, rīdziniekus, noskaidrojot to, kas viņiem būtu interesanti pie šādas iespējamības. Un pateicoties Rīgas nama pārvaldniekam, mums būs arī iespēja uzrunāt vairāk kā 100 tūkstošu rīdzinieku, viņu paskastīties, nosūtot informāciju par šo vietu un arī aicinot piedalīties online anketēšanā. Šī ir tā testa vieta, kur mēs skatīsimies, kā tas notiek, vai cilvēkiem ir interese, vai viņus interesētu vēl kaut kas klāt tādā vietā, kā piemēram radošās darbnīcas vai kaut kādas iespējas nomāt instrumentus un tamlīdzīgi. Tātad saprast, kas vēl šādā vietā būtu pievienotā vērtība. Un tai pašā laikā mēs veiksim arī tādu publicitātes kampaņu, kur gan mājas lapā mēs publicējam informāciju par to, kad ir iespējams gan šeit mainīt šīs lietas un kur vērsties, kur izvest atkritumus, tad, ja tie jau ir būvniecības atkritumi, kur sadarbībā ar Cleaner mums ir informācija par punktiem Rīgā, kur iespējams šos atkritumus nodot. Kopā arī dažādiem sadarbības partneriem no nozares turpināsim attīstīt šo biznesa plānu, pētot iespēju, vai tas varētu būt sociālais uzņēmums nākotnē.